Re! Viss ēters ir te! Pagājušā diennaktī Covid atklāts vēl 422 pacientiem, 3 cilvēki miruši. Slimnīcās ievesti vēl 76 inficētie un stacionāros esošo pacientu skaits turpina samazināties. Dažādās Latvijas slimnīcās ārstējas 1338 pacienti. Samazinoties pacientu skaitam, pagaidām Rīgas slimnīcas var nedaudz uzelpot, bet ārsti ir piesardzīgi ar prognozēm. Sabremzējies ir, protams, to mēs redzam visi, un šī te mājasēde ir devusi savu efektu, ja, viennozīmīgi. Sākot ar šodienu, kad stājās jauni šie te regulējumi spēkā, mēs varam gaidīt atkal nelielu šīs te lejupslīdes, teiksim tā, destabilizāciju. Nav pilna pārliecība, ka slimnieku skaits nokritīs nu, tiešām ļoti zems. Es domāju, ka viņš līdz pat janvārim, februārim, saglabāsies slimnīcās diezgan augstā līmenī. Plosoties lipīgajam vīrusa delta pavēdām, katrs sastais slimnīcā ievestais ir smagā stāvoklī. Viņam uzreiz vajadzīgs skābekļa atbalsts. Pašlaik ar smagu slimības gaitu ir 202 cilvēki.